Bet ar solījumu kalpot Latvijas vārdā Rīgas pilī šodien akreditācijas vēstules saņēma virkne bēstnieku, kuri turpmākos gadus strādās arī Latvijai, būtiskajās organizācijās NATO un ANO. Latvijas balsī tur būs liela nozīme, aizstāvot gan reģionu drošībai, gan Ukrainai būtiskos jautājumus. Uz NATO mītni Briselē dosies Māris Riekstiņš, kurš vēl februārī atgriezās no darba Latvijas vēstniecībā Maskavā. Tas notika pēc tam, kad Latvija lēma pazemināt diplomātiskās pārstāvniecības līmeni Krievijā. Riekstiņš jau iepriekš ir bijis vēstnieks NATO, ASV un bijis arī Latvijas ārlietu ministrs. Bet uz New York vadīt Latvijas pārstāvniecībā ANO dosies Sanita Pauļuta Deslandes, kura vairākus gadus bija arī vēstniece Eiropas Savienībā. Protams, jebkurā diskusijā cilvēks par tēmu, kas ir svarīga un Krievija un apdraudējums no Krievijas neapšaubām viens no centrālajiem jautājumiem šobrīd NATO dienas kārtībā, tad viedoklis, ko pauž cilvēks, kurš ir personīgi un tikko kā nesen strādāja šajā valstī diplomātiskā nozīmējumā, tomēr viņa viedoklī pat arī pat nepiekrīt, tomēr ieklausās. Tā kā no tā viedokļa raugoties, domāju, zināmas priekšrocības ir starp citu, arī vienlaicīgi man ieradīsies Briselē strādāt NATO līdzinējais Vācijas vēstnieks Krievijā. Tā kā mēs būsim divi, kas būs spējīgi un gatavi stāstīt par to, kā mēs vērtējam norises un attīstību Krievijas sabiedrībā un Krievijas valsts koridoros un ko tas nozīmē NATO dalībvalstu un iedzīvotāju drošības interesēm. Mums ir jāturpina iesāktais darbs, proti pirmām kārtām sniegt visu iespējamo atbalstu Ukrainai un vairot arī citu ANO dalībvalstu atbalstu Ukrainai. Mums ir jāturpina kopā ar līdzīgi domājošām valstīm vērsties pret Krievijas naratīvu, nostiprināt starptautiskās tiesības, jo Latvija, tāpat kā vairums pasaules valstu, ir tieši mūsu suverenitāte, mūsu valstiskums, mūsu drošība, ir tieši saistīta ar starptautisko tiesību esamību un ievērošanu. Līdz ar to mums ir jādara viss, lai Krievija tiktu saukta pie atbildības un lai novērstu nesodāmību. Latvija arī pēc diviem gadiem kandidējas vēlēšanās uz ANO drošības padomes nepastāvīgā locekļu vietu, taču līdz tam jāgūst vairākumu valstu atbalsts. Dalība drošības padomē dot iespēju Latvijai visplašākajā līmenī uzrunāt mūsu reģionam svarīgos drošības jautājumus.